Esiet sveicināti raidījumā aizmuguri, mans vārds ir Uldis Strautmans. Straujiem soļiem tuvojas pasaules hokeja čempionāts Somijā, un tam gatavojas ne tikai hokejisti, arī žurnālisti. Jau rīt portālā Delfi startēs speciālā hokeja čempionāta sadaļa, kur atradīsiet visu līdzitējiem nepieciešamo informāciju un jaunumus jaunākos no izlases nometnes un arī no pretinieku nometnēm. Un arī raidījuma aizmuguri šodien dominēs hokejs, bet pirmajā daļā man studijā kompānijā ir kolēģis Reinis Lācis. Sveiks, Reini! Sveiks! Pirms pārslēdzamies uz ledus laukumu par otro pavasara trakumu basketbolu. Gan te, gan otrpus okeānam, un sāksim ar mājām. Uz ekrāna redzam, vēl viena komanda finālā nav zināma. Finālā droši bez pārsteigumiem, protams, VFS iesoļoja, tur laikam nekādu problēmu. Otrs pusfināls ir saldējs ēdiens. Es domāju, daudz arī sagaidīt to no šīs sērijas, ka tā... Diemžēl vai par laimi, es domāju, drīzāk jāsaka, diemžēl, ka tā būs pati interesantākā. Nu, es domāju, mēs visi apzināmies, ka VFM finālā arī visticamāk liela problēma nebūs. Varbūt kādā spēlē var paklūt, bet jā, šis pēdējos gados ir izvērties spēks samēr dēļ par interesantāko duelu. Ventspilī nogrēja ļoti daudz labu spēļu, pareizībā pagājušajā gadā Covid apstākļos daudz varot palaid garām, ka bija super sērija daudziem svarīgiem metieniem. Un šogad pat bijis pietiekami īpatnēji. Pirmais mačs bija ar izcilu galotni tīra aizrautības dēļ, bet pēdējās divas spēles tādas, ka jau ceturtajā ceļā zina, kā beigsies. Bet nu, tas kaut ko parāda, esam redzot par abu komandu spēku samāru. Jā, te parasti saka, mājas sienas nāk par labu. Šoreiz mājas sienas ir galīgi. Un šajā gadījumā, ja mēs skatāmies pēc statistikas, tad Ventspils varētu nebūt priecīgi, ka viņiem izšķirošā spēle jāizvada savā laukumā. Turklāt ļoti laba apmeklētība, ogrē, labi, tā ietilpība nav tik liela, un būs jauna hala, bet vizuāli pilns. Arī Ventspilī, starp citu, šķiet šī sezonas rekorda vispār Latvijas basketbola līgā, 1400 līdzjutējiem savākti, neskaita sužās kausa finālu, tā kā tas viss būtu vēl pakārtots, lai labi spēlētu mājās, bet nu, acīm redzot, tas arī kaut kāds atgādinājums par to, ka Latvijas teritorijā praktiski visi ir spēlējuši visās zālēs no bērnu kājas, es domāju, lielākā daļa ogrēniešu arī Ventspilī jūtas ļoti ērti, tikai nu, autobusu braucienā garāk kājas aizstiepj. Jā, līdzjutēju atgriešanās tribīnēs tas ir patīkams, jo Covid zināmā mērā ir devis kaut kādu grūdienu, jo ir lielāka ažiotāža un apmeklētība nekā bija pirms Covid. Nu, jā, gribas domāt, ka cilvēkiem gribas kaut kur aiziet, kaut ko redzēt. Jā, un aizraujošu basketbolu. Starp citu runājot par šo izšķirošo spēli, kā tev liekas būs, nevis tā kā pēdējās divas spēles, kur jau bija praktiski skaidrs, ja pēdējā ceturtdaļa bija formalitāte, bet ogras līderi, man uztrauc personīgi ogras līderu tieši fiziskā un kaut kā tādi, jo nu, nav tie jaunākie vairs. Jā, no otras puses ceturtajā spēlē treneris Švēda acīm redzot labi izjuta, ka vajag mazliet izkārt balto karogu. Kristaps Dārgais regulāri spēlē virs 30 minūtēm, viņam šoreiz bija 19. Man mazliet uztrauc Rinalds Cirsniņa veselība. Nevaru pilnībā apgalvot, ka es zinu, kas tieši viņam ir par savainojumu, bet man nojaušanas pēc man zināmā, ka viņam kaut kas kaiš. Man šeit tas arī ar neabruņotu acu brīžiem redzams, ka nu, sāp izteiks viņam ir sajā. Viņš 12 minūtes nospēja tikai ceturtajā mačā. Es domāju, viņa daļai tik varbūt arī pietaupīti, saprotot, ka zaudējums būs... Neuztrauc man viens spēles kontekstā nākamajā sērijā, tas var sagādāt problēmas. Es domāju, ka viņa piektiem mačam ir tādā ziņā gatava, ja mēs tieši par vecumu. Bet jā, man mazliet nomāc tas, kas tieši sirsņem ar veselību. Un pievēršamies vēl arī otrpus okeānam un fonā paskatāmies spēli. NBA otrajā kārtā pēc ilgāk pārtraukuma ir Dallas Mavericks ar Dāvi Bertānu. Pirmajā spēlē bez lielām iespējām zaudējums 114-121 un otrā spēle pagājušajā naktī it kā atspēlējās, bet nu pēdējā ceturtdaļā arī. Patīkam, Bertāns ieguva lielāku laiku, 9 punkti. Atgriežamies Dallasā, Teksasā, kā tu vērtē Dallasas iespējas savās mājās kaut ko, kādu intrigu atgūt? Nē, nu intrigu viņi var radīt, jo trešajā spēlē, es domāju, tas ir kaut kāds... Nu, varbūt 50-50 gluži ne, bet viņam labas iespējas uzvarēt. Skaidrs, ka tad ceturtā spēle uzreiz rada lielāku ažiotāžu, bet globāla sērijas kontekstā nu, maz variantā izskatās. Ir Phoenix vienkārši ir ļoti labi ieļots mehānisms, kas ļoti maz vienkārši kļūdās. Vai tas būtu aizsardzībā rotācijās vai uzbrukumā izdarīt pareizo piespēli, viņa ir komanda ar lielo kā burtu.
Un Dalsai šobrīd vienkārši acīm redzot nav ne tāda pašiem gatavība, ne tāda resursa, lai tam turētos pretī, bet mačs paš par sevi man šeit ir interesanti un gan jau tā sērija pavilksies garumā. Un kā tu prognozē, izdosies viena spēle? Nu, viena spēle uzvarēs, domāju. Bet man nepārsteigts scenārijs, ka uz piekto spēli uz Phoenix jau komandas dosies esot rezultātam 1-3 un kad tad mājās vienkārši Phoenix izcīnīs ceturto uzvaru. Objektīvi Phoenix arī būs viena no pretendentēm Noteikti. Uz čempionu titulu. Noteikti. Nu, mazliet bažas daudziem, es domāju, pirms nedēļas vēl radīja Devin Booker veselība. Ļoti ātri viņš atguvās no pacels cīpsles savainojuma. Ja viņi ir veseli, tad es domāju, viņi noteikti ir top favorīti kopā visticamāk ar Bostonu. Varbūt Golden State, kuriem tagad gan arī veselības problēmas. Jā. Runājot par Dāvi Bertānu, pirmajās spēlēs nebija, tagad jau minēja 9 punktu un arī lielāks spēles laiks. Ja tu skaties nākamās sezonas kontekstā, kāda būs Dāvi loma, jo skaidrs, ka šajā sezonā vēl nu, pēc pārējais īsti viņam varbūt to vietu neatrada vai arī jau iespēlē kaut kā ar domu par nākamo sezonu. Viņš būs atkal kāds stabilais, tā kā San Antonio sestais spēlētājs vai tomēr tālāk? Nu, tās atmiņas, manuprāt, arī mazliet rožainas. Arī Gregs Popovičs viņa mēdz sēdināt nos pa visam, un viņš ir neticis laukumā play-offos San Antonio. Es domāju, 7. spēlētāja loma Dallasai tā garo spēlētāja hierarhija ir kaut cik skaidra. Varbūt kaut ko gadu ietekmēs viņa komandas biedriem, bet es domāju, ka paliekot Dallasā šādas 15 līdz 18 minūtes, to viņš var paļauties un regulārajā sezonā ir tā burvība, ka gal galā vienmēr ir visādas līkstas, vienmēr ir visādas savainojumi, veselības problēmas un kas zina, varbūt ir kāds mēnesis, kur to pēkšņi jau pamat piesniegt, lūdzu vienkārši šeit jādara un tā tu izskro lielāku vietu. Savas iespējas ir jāizmanto. Tieši tā. Nu, cerēsim nākamgad play-offos ieraudzīt jau divus latviešus, kas būs līdz šim nebijis gadījums Latvijas basketbolā, ja es pareizi atceros. Jā. Tā kā cerams, ka Vašington arī pamodīsies ar Kristapa atnākšanu. Tā kā, paldies tev, Reini, par sarunu. Ar tevi mēs vēl tiekamies jau pēc brīža studijā, kur pārslēgsimies skatītāji uz janvāra, uz pavasara trakumu hokeja čempionātu. Studijas viesis būs visnotaļ kolorīta persona Latvijas hokeja vēsturē. Laipni lūgti atpakaļ raidījumā aizmugure. Mans vārds joprojām ir Uldis Strautmanis. Un man un kolēģim Reinim Lācim studijā ir pievienojies hokejists, kur uzvārds ir atkal dzirdams Latvijas izlases kontekstā. Šoreiz ir bijušais Latvijas izlases aizsargs Normunds Sējais. Sveicināti. Sveiki. Rudenī abi dēli debitēja valsts vienībā pirms dažām nedēļām 21 gadu sasniegušie Nauris un Nils Sējēji. Tagad pēdējā pārbaudes spēlē pret Šveici. Nauris gūs savus pirmos vārdus izlasē. Abiem Šveice ļoti labi arī zināms, starp citu. Tēvs priecīgs, abi dēli tikuši pie izlases liekšņa un laužās iekšā. Nu, jā, protams. Nu, kā tad nē? Jā. Nu, teiksim, tas vecums ir pienācis. Jā, nu, kaut kāds tas noteiktais meistarības līmenis ir. Protams, nu, skatoties spēles vienmēr gribās labāk. Un, teiksim, tā zina, ka var labāk, jā, bet... Nu, Vienkārši tas uztraukums un viss pārējais tomēr, nu, bet to patīkam, jebkurā brīdī patīkam, kad viņi jau tur klauvē pie tam durvīm. Un kā ar tēvu acis skatoties Normundam Sējējam 127 spēles, 8 vārti, 36 rezultatīvas piespēles, dēliem ir potenciāls pārspēt? Nu, dēliem vienmēr jābūt, ja teiksim tā, bērniem vienmēr jābūt labākiem pa vecākiem. Un kā trener acis? Nu, viss iespējas, nu. Jāstrādā tikai. Jā. Latvijas izlasē ir šie brāļi. Visu laiku tagad laikam arī nāks Sējē. Iekšā bija Reiduhi brāļi. Būkārts jau nestarp Būkārts. Citu sāk pavīdēt jau trešais. Kuldes brāļi, jā, tad kaut kādu gēnu. Es domāju, tas izpaužās ne tikai hokejā, basketbolā bijuši stāsti. Laikam tie ir tie divi galvenie sporta veidi, ka spēks ir ģimenēs. Un mēs nevaram varbūt ļoti bieži saražot daudz sportistus konkrētā sporta veidā balstoties uz kaut kādu sistēmu, balstoties uz to, ka valsts to apmaksās. Skaidrs, ka mums varbūt nav tā rocība briežiem. Un tāpēc tāds stāsts arī rodās no ģimenēm, kur ir tradīcijas, no ģimenēm, kas arī izvelk to vēzumu uz sevi un ir gatavi ieguldīt tie laiku. Un tas stāsts jau laikam pietiekams sens. Nu, kaut atgriežamies pie Vītoliņiem, kas vispār trijās pauzēs ir pārstāvējuši Latviju. Nu, kā tev tajā brīdī attiecīgā varēja. Nu, tagad varbūt mēs sasniegsim tos laikus, kad būs tie, kas
spēlēja 90. Un tagad viņi atvesa spēlēs abi atjaunoties. Bet fani joprojām paliek tie paši. Mainās hokejas paudzes. Gan jau arī faniem ir tas, kas atbalstīja 90. Un tagad viņiem atvesas arī atbalsts. Es domāju, tur arī paudžu maiņa kaut kādā brīdī jau notiks vai arī notikusi. Jā, paudžu maiņa tas ir, zini kā tas ir, nu tie bērni aug un viņam tā sportiskā vide, tā hokeja vide liekas dabiska. Un viņi tur, es te kaut kādu... Viņi ir bijuši iekšā. Kaut kādu laiku apakaļ lidojam kopā ar Renāru Kauperu. Un viņam ap divu dēlu muzikanti, viņam ar dvīņi. Jā, un mēs tieši lidmašīnā tu blakas sēdējām un sāp pļāpājām, jā, un pa to, jā. Un viņam arī, viņam tur pa visiem mēģinājumiem te bērni, ka maziņi bija visur tiek staipīti līdz visos, teiksim, koncertos, kur kaut kur backstage'ā, nu, man tieši tā patās manēja. Gan bija iespēja kļūt par sportistiem abiem dēliem. Visās, nē, nu, par to nav runa, jā, bet, teiksim, tā vide viņiem liekas, nu, paši pasavu saprotām, jā, un viņi, teiksim, to skatās, un viņi... Teiksim tā, ja iztaid puikā mēs prasīs, kāpēc tā, viņš saka, nu es kaut kā nevarējām pat iedomāties, ka mēs tur spēlētu futbolu vai basketbolu, teiksim tā. Jā, pieminēji Bukārtu 18 izlase, kopvērtējumā tikai 7. Vieta, bet pieveikta Zviedrija. Tāds Zviedriem vienīgais zaudējums turnīrā, pēc tam kļuva par čempioniem. Tāds it kā no vienas puses neveiksmīgs, bet tāds mīles beigās ir, bet... Uzveikt tomēr Zviedrija ir atkal no otras puses. Tā jaunā paudze varbūt mums nāk? Es arī nezinu, vai varētu teikt šagadījumā tikai, jo nu, mazākām valstīm, es domāju, tīri pēc noklusējuma šādos jauniešu čempionātos ir grūtāk būt konkrētspējīgiem, jo tas ir viens konkrēts gada gājums. Latvija var cerēt, ka sakrājās 5, 6, 7 gada gājuma 2, 3 līderi, un tad mēs varbūt ar pieaugušu izlases kaut ko parādām. Šādā kontekstā, kur ir tieši jāscenšās pret nu, pārsvarā vienā, divos gados dzimušajiem, Es domāju, 7. Ir diezgan augsts rezultāts, esmu pārliecināts, ka laikam labākais U8 izlases vēsturē, un varbūt, ja mēs tā mazliet meklējam kaut kādas iemeslus, tad nepaveicās ar to, ka ASV nāca pretī, viņi grupu turnīrā brauc visiem pāri, un būtu tā viena spēle ar to lielo cenu mazliet citāda, nu, sazin, kā varēja būt noticis, jo patiešām nu, tas ir tāds čempionāts, kur vienā pareizajā brīdī ir jāuzver, un šajā gadījumā sanāca tā, ka Latvija uzvarēja ļoti skaistā manierē, bet grupu turnīra pirmo maču, tam beigās bija mazāk nozīme. Normunds seko līdzi jaunajai paaudzei, kāda izskatās šī 18-gadīgo paaudze un arī 20-gadīgie un 20-gadīgie? Nu, man, teiksim tā, grūti pateikt, baigi daudz, ja es nesakoju līdzi, ja runāt par šo pasaules čempionātu. Jā, Malačs tiešām ļoti labi spēlēja to spēle pret Zviedriem, jā. Es domāju, ka Zviedri bišķiņi izgāja augstprātīgi un pilnīgi negatavotai spēlē. Jā, un Latvija veiksmīgi guva vārds, jā, un tie bija vienkārši tādā bišķiņi šokā, jā, un nevarēja saņemties. Bet, nu, ja teiksim tā, labi, es to tā varbūt pajokošu, jā, bet Latvijai ir raksturīgi tas, ka mēs vienmēr ļoti cienījam spēlēm ar spēcīgiem pretiniekiem, jā, parādām ļoti labu spēli, atteiksim tās, savstarpējās spēles, kuras mums būtu jāvinnē, lai mēs tiktu tālāk un varētu kaut kādu rezultātu parādīt. Ja? Tur mums vienmēr kaut kas bišķiņi misējās. Starp citu, tas ja? Nav tikai, man tevīgs, hokeja tas... un arī attiecībā uz OLO izlases, tas arī jā, es jau nerunāju par 18, es saku tā kā, nu, kas saka, slimība jau gadu gadiem. Jā. Jau gadu gadiem, tas nav tikai tagad, bet tas jau gadiem ir. Arī futbolā mēs ja, mēdzam kad... iekost lielajiem nospēlējiem, neizšķirt ar Norvēģiju, bet, diemžēl, tad atkal seko kaut kādas... Ir jaunie, ir, teiksim tā, nav slikti puikas, jā, nu tikai, protams, jautājums ir, kā viņiem, teiksim, attīstīsies tālāk tas ceļš un kā, kur viņi spēlēs un kā spēlēs, teiksim, bet tai vienai daļai paaudzes tie divi, tie Covid gadi, jā, dikti iegriež, jo diezgan labi puikas aizbrauc uz Ameriku, jā, iestājās koledžās. Un pagājušā gada, teiksim, tas Latvijas čempionāts, jo mēs pastāmies jau diezgan daudz spēlēt tajā vietējā čempionātā, jo viņi nevarēja tikt apakaļ, nevarēja dabūt tās vīzes, jau un tur nelaid iekšā nevien. Jo tur arī Amerikā tas stāvoklis ar Covid diezgan tāds, jā, traģisks. Tāpēc kaut kas bišķiņi tā kā pamainījās, izlaida, bet... Es iegriezīs Latvijas hokejam nākotnē? Nu, tu zini, grūti pateikt, nu, nebūs viņi, nāks citi, jā. Galvenais jau ir, šobrīd ir tas, kad, Mums tie puikas ir tie čaļi neslikti spēlē, līdz tam U18, teiksim, varbūt vēl pievilksim klāt to U20, un ir ļoti smaga tā pārēja no tā junioru hokeja uz pieaugušo hokeju, jo mums visur iztrūkst tas vidusposms. Ja?
Jo, teiksim, arī tiem jaunajiem spēlētājiem, lai viņi, teiksim, cik ļoti labi būtu un cik viņi labi to spēli rādītu, un, teiksim, tās pieaugušās komandas, ja, ļoti negribīgi ņem. Un jebkurā gadījumā tu jebkur, tu brauc, tu esi ārzemnieks. Teiksim, Latvijā ir tas Latvijas čempionāts, ja, nu, tur ņemsim godīgi, tur ir, nu, trīs ap pusi normālas komandas, ja, spēcīgas, kas, teiksim, savā starpā cīnās par tām, nu, pirmām trijām vietām. Kaut ko vēl samaksā par to. Jā, nu, teiksim, tā, jā, tur ir, nu, tas pārējais, tur bišķiņi, nu, teiksim, tā, nu, mazliet atpaliek. Jā, teiksim, godīgi saka. Un tiem jaunajiem censoņiem, 20-gadīgajiem, lai kāds viņš būtu, tu vienalga kaut kur tu brauc. Nu, vienalga jebkur. Ņems Somija, Zviedrīda, jebkur. Jā. Vienalga tu esi ārzemnieks. Jā, un tur tomēr priekšrocība visur tā kā vairāk skatās uz tiem savējiem. Jā, un jā, ja tu esi, teiksim, tajās pašās ārzemēs, ja pastāst to pašu, kāpēc Somiem ir katru gadu tik daudz draftēt un tik daudz aizbrauc uz NHL, tāpēc, ka viņiem ir tā sistēma ļoti laba kluba sistēma, un viņa tie jaunie 18-gadīgi, 20-gadīgi, ja viņi ir pietiekoši fiziski attīstīti, jā, un tiek līdz lielai komandai, jo ļoti daudz trenējās lielo komandu, viņi nebaidās viņus likt arī tajā augstākajā tā SM līgā, nebaidās viņus likt spēlēt. Nobrieduši visā ziņā, gan hokeja ziņā, gan fiziski nobrieduši. Viņi nebaidās spēlēt, viņi pastāst tur katrā klubā spēlē pa 2-3 tādi jauni, jau viņi arī attīstās un pēc tam viņi brauc uz NHL, jā, jā, nu vismaz brauc. Atrādīties. Starp citu, kādas ir jaunākās tendences jauniešu hokejā Latvijā, es runāju tieši, ko vecāki izvēlas un arī treneri, ko iesaka Eiropa, Šveices sistēma, Skandināvija, Ziemeļamerika? Nu, zini, tas ir kā tendences? Tendences, tas ir katram individuāli. Pirmkārt, vecāku rocība, ko vecāku var atļauties, jo neviens jau tev neko nepalīdzēs, ja, cik nu vecāki spēja tajā savā atvasē ieguldīt, tik arī godīgi sakot ir. Ja, Skandināvija, tā kā es teicu, nu, Zviedrijā, ja es nemaldos, tad Zviedrijā, man liekas, ir vai nav vienīgā tā kā Eiropas valsts, kur Zviedrijas līgā, tur nav ārzemnieku limits, ja, bet viņi tāpat neņem tos ārzemnieks, tāpēc, kad viņiem savējo spēlētāji pietiek. Tur dabīgā atlase. Jā. Tā, nē, to es varu piebilst, kad, labi, tas varbūt, teiksim, tāds, bet jebkurā gadījumā, kad Znaroks Sahari bija Krievijas izlasēja treneri, viņi brauc uz NHL skatīties uz olimpiādes, tos spēlētājs atlasīt. Uz olimpiādes pasaules šeit nav svarīgi. Un viņi aizbildoja uz to Ameriku, viņi satika Zviedrijas izlases treneris. Te arī brauc uz NHL spēlētājs skatīties. Un viņi tur runāja savā starpā, tur pasēdē iedzēra tur kafiju vai alu, jā, un es atceros, ka Haris man teica to, kad tas Zviedrijas izlases treneris saka, viņš saka, kāda jums ir problēma? Jūs braucat skatīties, kurus jūs varat dabūt? Viņš saka, es braucu skatīties, kuriem ateikt. Ja? Jo tie Zviedri tur ir tik daudz, ka un vienāda līmeņa, augsts līmeņa spēlētāji, kad viņš brauc un viņš nevar izvēlēties, kuriem no tiem ateikt. Kura modeļa būs labākais. Kuram pateikt paldies tu šodien? Nē, jā, jo viņi tur ir ļoti daudz. Un visi grib spēlēt. Un visi, teiksim, grib spēlēt. Jā. Tā kā, tāpēc arī pie Latvijas modeļa jāskatās, kur nu kurais var aizbraukt. Teiksim, protams, viens no variantiem ir braukt uz to pašu Ameriku vai Kanādu. Jā, ja tu iestājies tajā koledžā, jā, bet tev jābūt pietiekoši labai angļu zināšanai, ja tu varētu tur mācīties, ja tu vari braukt tur un mācīties un caur to sisties, nu, ja labi, ja tu, pieņemsim, to nesanāci pa hokejis, tu vismaz dabūni izglītību pietiekoši labi, ja, tad tu vismaz var mēģināt kaut ko, nu, redz, mēs aizgājām bišķiņ citu ceļu, jo, teiksim tā, būsim godīgi, mani puikas nav augumā ražani, ja, tik lieli, Jā, jo parasti jau tā vienmēr saka, kad, teiksim, ārzemēs pirms hokejas nāk iestāties tajā grupā, pasaka, atved savu mammu, jā. Jo parasti, mamma liela auguma, tad viņš ir iespēja, ka viņš arī būs liela auguma, jā. Jā, tā kā un sieva ir diezgan maza auguma, jā, tad, nu, jā, nav viņa mazi, jā, bet, nu, nav ražena, un tāpēc braukt uz Ameriku, jā. Nu, pirmkārt jau dikti tālu, jā, un mammas asaras un vispārējais, nu, izvēlējāmies Šveici, arī tāpēc, kad Šveicē tu varēja dabūt to Šveicas licenci. Tu nospēlē
7 gadus, tur 5 gadus tajā bērnu jauniešu, 2 gadus junioro, un tu daboni to Šveices licenci. Jā. Man puikām ir jau tā Šveices licenci, viņi neskaitās kā ārzemnieki. Kas karjeras nākotnē ir diezgan nozīmīgi. Tur var... daudz Latvijas hokejas. Daudziem ir, jā, bet šī sezona bija pēdējā, kad tu varēji sākt spēlēt, un pēc tie, attiecīgi pēc tie 5 gadi tu varēji iegūt to licenci, jo pagājušajā gadā bija baigā diskusija Šveicē, kad gribēja vispār visiem anulēt licenci, arī tiem, kas ir tas pats Ķēniņš, Puninevs, Mezlīkins, ja, nu, tai skaitā, ja, jo tur ir diezgan daudz arī čehi un, un austrieši ar licencēm, visiem anulēt licenci, ja, un paaugstināt to ārzemnieku kvotu. Ja, bet viņi atnāca pie tāda kompromisa, tur ilgi tur diskutēja, un beigās ir tā, kad šitā sezona bija pēdējā, kad tu sāc spēlēt un var nospēlēt tos 5 gadus dabūt licenci, un ar to viss beidzās, ka vairāk tāda licences iegūšana vairs nebūs. Reini, vēl nedaudz pa jaunajiem, Rīgas Dinamo pazušana, kā tas ietekmēs šo jauniešu kaut kādu, šo Normanu pieminēto pāreju uz pieaugušo hokeju, jo neslēpsim HK Rīgu un Rīgas Dinamo ceturtās maiņas, un tā tālāk bija daži šie jaunie, kuri, kuriem deva to stariņu kaut kādu gaismiņu, ka tu vari kaut kur uz lielo pievilkties. Tagad nebūs Rīgas Dinamo. Jā, nu, mēs esam novērojuši, ka no, no tā tīri balstoties uz pēdējo gadu vēsturi no Optibet hokeja līgas klubiem, tie, kas rāda tur vislabāko sniegumu, viņi tomēr brauc nu, līmenis zemākām līgām, uz kurām viņi var tikt. Ukraina bija populārs variants kaut kāda Alpu līga, bija variants, nu, tagad bija izcils piemērs olimpiskās spēles, pēc kurām Dinamo hokejisti pat tādi, manuprāt, kur nav sevi izteikti pierādījuši, nu, viņi varēja pacīnīties par kaut cik adekvātām iespējām, vai tā būtu Zviedrija vai kas, tā kā es domāju, tas iespēja atstāja, acīm redzot, lai kāds spēlētu, tomēr KHL pierakstu ārzemēs vērtē, kā kaut ko pietiekam vērā ņemam, nu, puišiem kaut kādā mērogā būs jāizdzīvo apstākļos, kur varbūt no viņiem arī tiks prasīts vairāk, un tie, kas būs uz to spējīgi, tie arī spējas pārvarēt, manuprāt, tās grūtības, netiks viņi ielikt varbūt reizēm avansā Dinamo, nu, vajadzēs pašiem lausties, un nav jau tā, ka trūkst to zemi, caur kurām to izdarīt vienīgi. Es domāju, atalgojums no sākuma būs mazāks, ja to centīsies caur zemāku līmeņu līgām, un nu, ilgāk vajadzēs sakos tos zobus, lai piepildītu hokeja sāpeni, bet es domāju, ka tiem, kam, tam, kam tas ir pa spēkam, nu, to var paveikt. Nav traģēdija, vienkārši tas pirmais pakāpiens. Zināmā mērā, normāli mēs atgriežamies tavā hokejas karjerā, kad brauc uz pasaules čempionātu, nu, brauc kāpāties arī ne tikai par savu valsti, bet arī par savu kaut kādu līgumu. Nu, daļai jā, daļai jā. Es mazliet papildināšu to, ko teica par tiem spēlētājiem. Šobrīd, jā, nu, tas Dinamo izbeidzās, jā, tur nebrauc vairāk, jā, daļa tās, jā, daļa tā kā ar sākumu, jā, un spēlētāji aizbrauc daudz, bet, ja mēs paskatāmies tagad, es nezinu, varbūt kāds tagad kaut kur ir parakstījis kaut kādu līgumu, jā, un kāds kaut ko, jā, bet cik es zinu, neviens tur nav noturējies, viņus paņēma uz tiem 2-3 mēnešiem, tāpēc, ka viņi bija brīvi, Ja, bija brīvi spēlētāji un visur pirms play-off. Jā, tas arī labs spēkšs ja. Ir. Un tu vari uzreiz paņemt, ja no gadījuma satraumējās kāds nu, rezervē. Ja, teiksim, tāds sotnieks ar aizbrauc, viņš aizbrauc uz šito te pie Indrešu, uz, to, uz Šveicu, uz Bīlu, ja, cik viņš, nezinu, tur nedēļa bija, cik tur bija. Ja no gadījumā viņš aizbrauc kā ekstra ārzemnieks. Viņš tur tikai trenējās, viņi pat nepieteica nemaz. Ja. Ja, nu, visi pārējie, kas tur bija Zviedrijā, kur bija, nu, Cik es tagad lasīju tās pēdējās, ja, nu, neviens tur īpaši tā sev nav parādījis, lai noslēgt līgumu. Nu, par dažiem jau bez izziņots, ka mēs nepaturam. Jā, ka nepaturi, jā. Nu, tev bija iespēja varbūt, nu, labi, nebija. Nu, tagad būs jāmēģina parādīt sev varbūt pasaules čempionātā, lai kāds tev ieraudzītu. Kungi, pie izlases nedaudz klāt, pie tiešām lielās pēc, jau nedaudz vairāk kā nedēļas pirmā spēle ar ASV. Četras pārbaudes spēles, fonā kadri no pārbaudes spēles ar Šveici. 1-2 zaudējums Francijai, 3-2 uzvaru Francijai, 2 zaudējums Šveicai. Tagad paliek spēles ar Kazahstānu. Normund, kā tu vērtē spēles? Citreiz saka, ka tās ir tikai pārbaudes spēles, bet nu... tomēr... Zini, pārbaudes spēles ir pārbaudes spēles, bet pārbaudes spēles ar daudz ko izsaka. Jā, jā teiksim, varbūt mēs nebijām, nu, varbūt arī tur optimālā sastāvā, jā, jā. Tur daudz bija jāapskatās un gribēja apstīties, jā, pēc cik mums tā
gribot, negribot, tas spēlētāji paudz. Ja? Paudzes maiņa notiek. Ja? Kaut gan, godīgi sakot, man šķiet, ka mēs divus gadus esam nokavējuši to paudžu maiņu. Ja? Jo viņi jau vajadzēja taisīt jau pirms pasaules čempionāte Latvijā, kas bija Rīgā. Ja, tad ārā tu nekriti, varēja kaut ko mēģināt, pirms tā čempionāta kaut ko vairāk eksperimentēt, riskēt, jā, bišķi nu, vairāk riskēt. Bija, kur jā, jā, un varēja mēģināt tur vairāk iespēlēt tos jaunos, jā. Jā, un tagad gribi vai negribi, jāpiekrīt ir Vītoņam, jā, kad tik daudz nemaz tie spēlētāji, kas šobrīd ir izlasē, viņi savos klubos nav, Pat īsti līderi, viņi nav pirmās, otrās maiņas spēlētāji. Ja? Jā, viņi ir viena no, bet viņi nav tie, kas ir tie galvenie vilcēji. Ja? Tur varētu dažus nosaukt tikai. Ja? Kas saka, viņi nav klavieru spēlētāji, bet tie, kas nesklavieras. Ja? Nu, apmēram tā, ja? Un teiksim, tas ir ļoti liela nozīme tam. Ja? Tas nav svarīgi, kurā pat līgā tu spēlē. Ja? Ja, jo pa līderi, nu, ja tu esi līderis, tu esi līderis, ja purā līgā, ja purā komandā. Bet ņemot vērā šitas spēles, nu, jā, protams, jaunie vārdsargi bija, būs Elvis, tas ir viens plus, jā, teiksim, plus, mīnus, manā uztverē, cik es saskatījos, tā četras spēles visas redzēju, skatījos televīzijā, protams, kaut kādas tur izmaiņas, jā, žēl, ka, teiksim, tas pats Zīle traumē, cik es saprotu, ka diez vai viņš spēlēs, jā, nezinu, kas būs ar Sotnieku, viņš bija slims, nu, cerams, ka vismaz tas vēl būs, Bet, nu, teiksim, tā aizsardzība ar vārdsargu, nu, es uzskatu, ka varētu būt plus-mīnus kārtībā. Man visvairāk uztrauc mūsu uzbrukums, kas tos gols metīs. Ja? Tieši pieminēji šis pārbaudes spēlējis viens gols, divi goli. Nu, nav tā, ka atkal mēs ķeramies. Un no tiem goliem pasties, kas iemet, no tiem goliem pārsvarā iemet aizsargu visu. Jā, Reini, tev arī Jā. Rada bažas pirms pasaules čempionāta šī atkal realizācija. Sar citu momentu arī it kā ir, bet... Nu jā, es atsauktos uz iepriekš minēto galā, nu, liela daļa, piemēram, izlases kandidātu, kur tagad turpina karjeru ilsē spēlēja šo zonu Rīgas drāmā, nu, cik mums tur vietējie spēlētāji reāli kāds vārds guviens bija. Nikolais Iļisējos, kurš izšāva, kuram bija laba sezona Lauģa Dārziņš, arī man šeit pārsvarā ar piespēlēm sakrāja statistiku, nu, pārējie darīja melno darbu, pārējie ceturtajā maiņā līd pa bortiem, Izprovocēja varbūt kādas noraidījumas, starp citu tur arī liela loma bija Mejam, kurš nespēlēja vairs Karsumam, tā kā stacija jau paši pa sevi visu izsaka. Un pasaules čempionāta līmenī, ja pretendēs kaut ko ļoti augstu, nu, tad ir labās līgās jāmetie vārti. Un tāda mums ir nu, pāris šveicieši, teiksim tā, pāris dinamieši, nosaukties Eļisējos, pārējo ir vai nu jauni vai dara melno darbu. Jā, paskatījos statistiku no 2018. Gada, kad mēs starp citu pēdējo reizi un pēc ilgāku laiku atkal spēlējām ceturtdaļu finālā, šobrīd sastāvā ir 10 no 25 tā laika hokejistiem. No 2019. Gada, kas ir pēdējais pirms Covid, šoreiz sastāvā ir 15, nu vēl Bļugers 16, teiksim, ja, no 25. Daugaviņa aiziešana, Dārziņa aiziešana, Karsuma aiziešana, Mējas aiziešana, vēl pāris hokejistu nebūšana. Tas pats Ralfs Freibergs. Cik tas strauju paaudžu maiņa varētu ietekmēt šajā čempionātā? Nu, grūti to pateikt. Nu, būs čempionāts, redzēsim. Ja? Skatīsimies, kā tas ies. Ja? Nu, gribētos pastīties vēl šīs divas spēles ar tiem kazahiem, ja? kas optimālais... pamainīsies. Ja? Noteikti, kad vismaz to pēdējo spēli noteikti spēlēs optimālajā sastāvā, ja? Jo... Tur jau jāiespēlē kaut kāds vairākums vairāk, jā, un kaut kādas saiknes, jā, bet, nu, cik, nu, kā puika atnāk mājās, viņš saka, tas netrenējās, tas slims, jā, tur vai nu apslims, vai nav, tā kā tās maiņas, kas ir plānotas, cik es, nu, nē, es tur līdz tajā trenē darbā, nu, tā, cik man dēls mājā pastāst, jā, kad nav arī tur viss pilnīgi optimālajā sastāvā, netrenējās vēl kopā, jo viens ir slims, viens kaut ko ir kaut kāda tur mikrotrauma dabūjis, jā, un nesanāk... Lukas Džeriņš arī saslimuši savainot bija, jā. Jā, tā kā nesanāk tur, nu, tas, kas ir plānots, tie trīnieki uzburcēji, lai viņi kādu laiku, teiksim tā, nu, pabūt kopā, ja nu, atrast kaut kādas vai nu, jaunas vai vecās saiknes, jā, un kaut kādu to saspēli. Vītoņam ar ābo liels izaicinājums. Nu, izaicinājums jau, protams, vienmēr ir, bet, nu, jā, nu,
skatīsimies. Nu, galvenais jau ir tas, kad redzi paaudžu maiņa, nu, vienmēr viņi kaut kur mainās, jā, bet kaut kādā brīdī tas notiek, gribi vai tu negribi. Bet to, ko mēs arī teicām, teiksim, jā, mums ir pietiekoši daudz, teiksim, tādi spēlētāji, kas savās līgās, vienalga kādās, ja tu nezini, tu met tos gols, jebkurā līgā, tad tu arī jebkurā līgā viņus turpinās, mēs varbūt viņus metīs mazāk, bet ja tu māki iemest, tu iemetīs. Reini, Elsmērs Līkiņš šodien vienīgais uz ledus dodās, trenējās individuāli, Balcers pievienojas. Kā tu vērtē, cik tieši bez Līkiņa faktors aizsargu darbībā un arī, zinām, pārliecību varētu dot arī uzbrucējiem? Nē, nu, milzīga loma tā būs. Tas ir skaidrs, jo nu, vārdsargs jau mēs vien esam redzējuši. Mums arī savulaik tādi piemēri bijuši, cik ļoti gaidīja Artūra Irbas ierašanos bieži vien no otra. Otra pasaules gala aizsargs, vārdsargs atvainojas, var izveidot uzvars. Un Elvis vēl pēc rakstura ir tāds spēlētājs, kurš mēdz būt pikts, ja viņu nosēdina, viņš uzskata, ka viņš var visās spēlēs iet laukumā. Es domāju, tur jau treneri plāno, kur viņam varbūt to vienu atpūtu iedot, kur intensīvāks ir grafiks, bet viņš ir tieši pēc tipāžas, pēc rakstura, pēc vēlums uzvarēt, ir tāds vārdsargs, kurš varbūt šajā gadā varētu arī pavilkt, nu tādu mazliet gados jaunā komanda, ne tikai laukumā, nu vienkārši ar piemēru būs cilvēkam, tas būs pirmais čempionāts. Viņš tīri iedos viņam tādu deksmi, nu, ka mēs visus varam uzvarēt un Balcers saistībā, šķiet pēdējo reizi, kad viņš bija mums pasaules čempionātā, bija izcils piemērs to, cik daudz viņš var izdarīt savu prātu ar piespēlēm un gan jau būs situācijas, kur netik pieredzējušiem uzbrucējiem atliks vienkārši tos gols samest, un tad arī redzēsim, vai viņi to var izdarīt vai nē, bet Balcers noteikti pietiekam spējīgs, lai nu, mazliet padirģētu. Izveidotu moments. Lai viņš iedot noslēdzošo piespēlu. Tad tālāk viss pārējo rokās. Kungi, noslēgumā par pašu pasaules čempionātu. ASV pirmā spēle, tad seko Somija, smags sākums uz papīra. Tad ir Norvēģija, Čehija, Austrija, Lielbritānija un Zviedrija, kur iespējams varbūt pēdējā spēlē arī izšķirsies. Ja mēs gribam tikt ceturdaļfinālā, jāatstāj kāds no lielā četrniekā iz borta, Zviedri, Čehi, Somi vai Amerikāņi. Norman, kā tu domā ir ar šo sastāvu, lai mums ir jāraugās tomēr uz to cīņu par palikšanu? Nu, grūti teikt, redzēs, kā mēs saka, gribas redzēt vēl pilnā sastāvā, kā mēs spēlēsim. Ja? Nu, šobrīd tur ir tā, nu, te kaus varbūt ir tā. Ja, jo mēs runājam te pa lielo četrnieku, neaizmirsīsim to pašu Austriju, neaizmirsīsim to pašu Norvēģiju, kur nemaz nebūs sliktas komandas un nemaz nebūs vājas komandas. Tiem pašiem austriešiem nemaldos 7 vai 9 spēlētāji ir NHL, nezinu, kur atbrauks, jā, un ļoti daudz spēlē Zviedrijas līgās, jā, Vācijas līgās, tā kā... Skatīt, jāskatās arī Brīti, viņi tur vienu gadu tā, kāds sastāvs būs. Es gribu tieši arī teikt, nu, dod Dievs, lai tā mums nav izšķirošā spēle, jā, jo tos Brītus tu nekad nevar novērtēt par zemu, jo tur, nu, tāpat... Vietējie spēlētāji, tāpat daudz tur naturalizēt, kas no Amerikas atbraukuši, un uzskatīt, ka viņi nemāk spēlēt, absolūti nevajag. Tā kā tā spēle būs, nu, es uzskatu diezgan. Reini, tavas prognozes? Es domāju, būs čempionāts tāds patiešām, kur mēs nevaram sadalīt spēles pret stiprējiem, pret nosacītu otro galu. Ar Merzļikinu vārtos, tas viss ir iespējams uzvarēt vai no ASV atklāšanas dienā, vai pēc tam kā Čehiju pārsteigt. Gluži kā ar nepieredzējušu sastāvu būs iespējams arī nosacīt, es uzsvēršu nosacīt paklubt, tur tie laiki, kad jāuzskata, ka pret Norvēģiju un Austriju jāuzvar, tie ir sen pagājuši. Ja tur būs 6 punkti, tas būs, nu, patiešām tādā vārda nozīmē izcilu. Ņemsim vairāk, ka ne visas komandas arī spēlē Omskijas spēlēs. Nu, tas arī daļai ietekmē, ne tik, es nerunāju, ka spēlētāji ieslaukumā viņi tāpat citīsies, bet federācija motivācija, treneru motivācija, tiem, kam tas februārs bija tukšs, Nu, tiem čempionāts ir atkal tie lielie svētki. Tikpat labi, kādu no lielajiem izlasēm tagad no, vai no eksperimentālā sastāvā nospēlēs, vai nu, viņiem būs kādi citi iemesli, lai arī iespēlēt savu jauno maiņu, tā kā tur nebūs tik vienlīdzīgas, domāju, tā noslaņošanās un šajā pēcolimpiskajā čempionātā daudz, kas ir notikt. Tas pats ar ASV atvainoto pirmā spēle. Tur, nu, es šobrīd neesu... tik daudz lasīs un skatījies, ko tas ASV... Nav vēl izsludinājuši. Jā, kas ko, un tur ir liels jautājums. Vai viņi brauks ar jaunu izlasi, vai viņi brauks jau ar pieredzējuši un atstās kaut kādas vietas tiem, kas varbūt vēl no NHL, kas pirmajās kārtās izkritīs un gaidīs papildinājumu.
Un ja viņi gaidīs to papildinājumu, ja, tad, nu, tad tajā pirmā spēlē ir ļoti liela iespēja viņus arī siltus paņemt, teiksim tā. Nu. Un tas pretējais arī var būt bīstams. Atsimies Kanādu pirms gada. Jā. Jaunieši var visādi nospēlēt. Un ASV uz Omsko spēlē aizbrauc ar nu, skaidriem sludēļ ar ļaunu sastāvumu. Spēlē labi, tur visādi var notikt. Kungi, paldies par dalību raidījumā. Vēlēsim sekmes Latvijas izlasē un labā noskaņojumā komandai doties uz pasaules čempionātu Somijā. Cienītie Delfi TV un raidījuma aizmuguras skatītāji. Nākamnedēļ raidījumā jau pilnībā pievērsīsimies pasaules hokeja čempionātam Somijā, izteiksim prognozes par gaidāmām sacensībām un jau analizēsim sastāvu un pretiniekus. Hokeja čempionātu laikā Delfi TV būs vairāk hokeja čempionātam veltīt raidījumus, sekojiet anonsiem. Šis bija raidījums aizmuguri, mans vārds ir Uldis Strautmans. Lai jums veicas!